Nē, nē, tā ir tikai rokšana, ko Jānis dara. Nu, te tevi caurums. Pagaid šito momentu. Nu? Kur ir Jāņš pīrāgu un kur ir pareizi, kur ir Jāņš pārāgu? Smuki! Nekādu vainu, ir ne pīrāciņu. Kā māk tā taisa. Nu, kas tev tagad tur sanāca? Čaurus. Nu, ķepēc iet. Nu, kas tev tur ir? Jum saviem cohumaiņu sanāk. Nevar. Ko tev jantari satēžies, ko un izramontēt nevar? Nieko nipiņu ciet, tā kā redz Zaporožeks. Es esmu telefonu jau noturēt rokā un ierunāt. Tas būs, kam mēs to dosim? Kopim. Paldies, ka mani man. Tur maize vairāk nekā tev pīrāk gaļa. Nu, tā. Nu. Aidies, aidies. Nu, jau pietiek. Nu.